Ja man būtu bijis tikai pirmais bērns, man šo jautājumu jautāt, man būtu citādi atbildi nekā tagad pēc dienu. Es noteikti teiktu to, ka ir vīriešu pienākumi un ir sieviešu pienākumi, un ir labi viņus nemiksēt, lai tur neizjaukt to kārtību, kura ir, lai nerastos hauss. Bet tad, kad jau man bija, mums piedzima otrs bērns un sākās ar veselības problēmas, un tad pāris reizes sanāca padzīvot mājās vienam pašam ar vecāko dēlu, un tāpēc jau bija atkal tā, kad es biju mājās ar 2 dēliem, un sieva bija ilgāku laiku ar jaunāko dēlu slimnīcā. Tad visi tie darbi, trauku mazgāšana, veļas mazgāšana, tur viss tur gatavošanās bērnu dārzam, visa loģistika, izvedāšana, ēst gatavošana, šūšana, ka kaut kas jāsašveik, kas ir saplīsis, tas viss bija tā kā uz maniem pleciem, un es sapratu to, ka arī tas parāda to, tu esi vīrietis vai neesi vīrietis, ka tu ir tādā tā kā piespiedu kārtā, kādā piespiedu kārtā, tā kā tā ir 2 varianti, vai to izdari, vai tas viss krājās, un tu dzīvo netīrā mājā un gaidi, kad varbūt sievas māte atnāks visu sakārtot.